Labdien, skatītāji! Šodien mūsu tēma ir daba un tiesības, kāds sakars. Un mēs esam šeit, lai noskaidrotu, kāds tas sakars ir. Un mūsu diskusijas dalībnieki ir Artis Svece, LU filozofijas un ētikas nodaļas docents. Pareizi? Nē. Jā. Ivo Vinogradovs, LU geogrāfijas un zemes zinātņu fakultātes vadošais pētnieks, zinātņu doktors. Sociāla-ekoloģisko sistēmu analītiķis. Žaneta Mikosa, Rīgas juridiskās augstskolas vieslektora, tiesību zinātņu doktora. Nu, lūk, un mans ievads ir sekojošs. Es, kad domāju par dabas tiesībām, un zinot, ka vēsturiski daba ir bijusi tādā pabērna lomā, un tikai nesen atsevišķām upēm pasaulē ir piešķirts tāds tiesības, ka viņas var kādu iesūdzēt tiesā un tā. Tad mana asociācija ir tāda, ka mēs esam apmēram turpat, kur viduslaiks zemnieks attiecībā pret feodāļiem, respektīvi cilvēks ir tas feodāls un daba ir tas nabaga viduslaiks zemnieks ar ļoti, ļoti mazu tiesību apjomu. Un kā nonāk kādā labākā vietā? Es domāju, tas tā arī varētu pārfrāzēt šo diskusiju. Un šeit viens no runātājiem pārstāv tādu alternatīvu konceptu, kas ir līdzīgs dabas tiesībām, bet turbūt tomēr nē, kas saucās varbūt Ivo varētu uzreiz... Sociāla-ekoloģiskās sistēmas. Jā, sociāla-ekoloģiskās sistēmas. Un varbūt viņš varētu pastāstīt pirms par to, un pēc tam mēs iet pie tām dabas tiesībām un iztirzēt sīkāk. Tad sociāla-ekoloģiskās sistēmas ir cilvēku un dabas sistēmas, vienkāršot runājot, vērtas kā viena sistēma, jeb zinātniski sakot, biogeogrāfiski kompleksi saistīti aktoru tīklā. Vai vēl vienkāršāk mēs to saucam Latvijā par ainavām. Tātad tas ir tās vienības, kur notiek vielas, enerģijas un informācijas aprite. Un to, ko mēs savos pētījumos pētam, ir tieši šīs aprites intensitātes, veidi, miedarbības, un to mēs skatāmies gan caur ekosistēmu vai ainavu struktūru, gan caur funkcijām, kā arī caur ekosistēmu pakalpojumiem. Un kad tas viss ir saistīts tā kā cilvēku labklājības kontekstā, un dabas tiesības tieši tādā veidā arī ir, tas ir nepieciešama tā kā juridiskais plāns, lai īstenot šo visu sasaisti, tātad, sauksim to par dabas kapitalizācijas pārvaldības modeli, kurā ir nepieciešams arī juridiskais kas atcīt, pamatojums, un tieši tā mēs arī to skatām. Bet, ja es pareizi saprotu, tad mēs tā kā ierakstam to dabu kā tādu pakalpojumu sniedzēju nedaudz. Mēs vienkārši sakam, lūk, daba mums sniedz visu šo, un tas tur ir tāds pakalpojums un tāds ieskaitot, ka mēs vienkārši labi jūtamies, ejot pa dabu vai skatoties uz smuku ainavu. Un vai tas tavuprāt ir tas, kā lai saka, labākais veids, kā parādīt tā, radīt tādu apzinātību, cik daba mums ir svarīga? Tas par labāko noteikti to nevarētu saukt, bet tas ir aktuālākais un zinātniski pamatotākais veids dabas aizsardzībai. Tātad, ja mēs atceramies dabas aizsardzības to ģeneoloģiju, ja, tad sākās ar biotopu un sugu aizsardzību, sākās ar konkrētu svarīgu vietu aizsardzību, tad sugu biotopu aizsardzību, tad ekosistēmu aizsardzību, ekosistēmu kompleksu aizsardzību. Un tā kā mēs dzīvojam situācijā, kur daba, vai es šo terminu arī tā grūti lietot, bet tā tad nav nepastāv neviens ekosistēmas pasaulē, kurā nebūtu cilvēka ietekmēta. Tāpēc tas aktuālākais princips ir to pārvaldību, kas ir tradicionāli, varbūt mums saucās ekonomiskā vai uzņēmuma pārvaldība vai administratīvā pārvaldība, to pārcelt arī uz dabas elementiem vai uz ekosistēmām, teiksim tā. Bet es gribu pajautāt tādu jautājumu. Vai tas arī nav kaut kādā mērā saistīts, ka mūsdienu pasaulē nav tā, ka ir tikai cilvēki, kas cīnās par dabas tiesībām. Ir ļoti daudz tā saucamās ekonomiskās intereses, kas cīnās par savā iespēju izmantot dabas resursus un pēc iespējas lētāk. Un šis ir tāds veids, kā zinātniski pamatot, nu, kā lai saka,
radīt zinātnisku tādu argumentu bāzi pret tiem, kas vienkārši izmanto tos dabas resursus, lai varētu uzvarēt viņus šajā argumenta cīņā. Tāpēc pirmkārt ir jāatsakās no resursa kā termina, kuru mēs izmantojam, tāpēc mēs lietojam šo pakalpojumu. Un kā tu pareizi minēji, jā, ka tieši kā pakalpojums sniedzējs ir viņam, acīm redzam, nepieciešama kaut kāda tā kā leģitīma aizmuguri vai pamats, un tāpēc ir šīs dabas tiesības. Tātad konkrētās ekosistēmas sniedz ļoti plašu spektru pakalpojumus, kuri ir nepieciešami cilvēkiem. Tātad ekosistēmai jau pašai nav nekas nepieciešams, viņi izturēs visu. Izmainīsies, adaptēsies, varbūt aizies bojā, bet cilvēkam ir nepieciešams tas. Un tāpēc mums rūp, ka lai ne tikai to ekonomisko pamatojumu, bet ekonomiskā pamatojuma tā kā leģitimizācija ir nepieciešams šis juridiskais, jā. Un tagad varbūt dosim vārdu Žanetai, kur ir tiesību zinātņu doktora, un varēs diezgan labi mums pastāstīt par dabas tiesībām. Un kā tavuprāt tas ir tomēr lielā mērā, lai saglabāt priekš cilvēku to, kas viņam vērtīgs, vai ne? Jā, varu piekrist, un varbūt es gribētu sākt tādu teizi no savas puses, tāds apgalvojums, ka principā ir, mūsdienās ir skaidrs, ka ir nepieciešama tāda paradigmas vai izpratnes maiņa par to, kā mēs dabu uztveram, un arī jā, kā dabas kā resursu, un nevis kā patērējumu objektu, bet būtu jāmaina šī izpratne uz dabu kā aizsargājumu un saglabājumu vērtību. Un šī diskusija patiesībā man atgādina arī par dabas, vai tā būtu tas atbildi, būtu dabai piešķiramas tiesības, kas aktualizējās jau 70. Gados ar izpratni, ka dabas pasliktinās, bioloģiskā daudzveidība samazinās. Arī mūsdienās aizvien vairāk mēs to saprotam, ka cilvēks ietekmē straujākas klimata pārmaiņas, gan bioloģiskās daudzveidības samazināšanos. Šajā kontekstā izklausās loģiski, ka mēs uzdodam jautājumu, vai dabai būs piešķiramas tiesības atsevišķi kā subjektam, tiesības subjektam tādā juridiskā sistēmā, vai tas iederās vispār tādā kontinentālās Eiropas tiesības sistēmā. Un šeit man tāda ātra atbilde ir, diemžēl, nē, es to doktorantūras ietvaros sāku pētīt, jo man likās, ka es varētu uz šīs tēzes balstīt arī savu tādu sabiedrības plašāku tiesību piešķiršanu, šanīs balstīt uz dabas tiesībām, bet tas kā es gāju citādā viesdienā šo pamatojumu. Bet tādī pašā laikā šanī juridiskajā diskursā šo aspektu par dabas tiesībām faktiski ienesa tas slavenais Christopher Stone raksts 1972. Gadā jau publicēts, kas tad uzdeva jautājumu šo, vai kokam vajadzētu būt tiesībām vērsties tiesā. Un viņa rakstā tā izpratne par to, ko tas īsti nozīmētu, būtu tāda tiesību juridiskā statusa piešķiršana, tiesību spējas piešķiršana, vērsties tiesā, lai aizsargātu attiecīgo objektu, bet, protams, lai vērstos tiesā, ir jābūt kādam, jābūt šim aizbildim, kurš tad ir tiesīgs vērsties. Un principā, tanos laikos jau tā atbilde arī negatīva bija tanī Stona raksta ieturos, jo Stona raksta patiesībā mēģināja ietekmēt ASV augstākās tiesas spriedumu lēmumu vai piešķirt vides NVO tiesības aizsargāt tanī gadījumā Sierra Nevada kalna masīvu, lai to neabūvētu un neizveidot slēpošanas resursu. Lēmums bija negatīvs, nepiešķīr šīs tiesības, bet tas raksts ir, man liekas, viens no citētākajiem un tas jautājums, vai jāpiešķir acīm redzot aizvien vēl aktuāls arī mūsdienās. Tomēr tādī klasiskajā liberālajā demokrātijā tā atbilda, kam būtu jābūt tiesībām, par cik tas balstās liberālā demokrātija uz varas dalīšanas principu, tā atbilda ir izpildvarai, kurai tad būtu piešķirt šī tiesība, pārstāvēt dažādas intereses, pārstāvēt arī vidu un dabu. Un, protams, mēs nonākam šodien pie secinājuma atskatoties, vai tas ir efektīvi nevienmēr, vai pat biežāk, teiksim, tāds vidas vai dabas prasības, diemžēl, zaudē šajā līdzsvarošanas mēģinājumā. Ja es varu iejaukties, tad faktiski sanāk, ja šobrīd mēs esam devuši tiesību vidas aizsardzības iestādēm aizsargāt tos kokus, un tad faktiski tā arī ir izpildvara. Un tad, principā, tur nekas nemainītos. Tāpat izpildvarai būtu tiesības koka vietā vērsties tiesā. Bet beigās jau tas stāsts ir tieši par to, vienkārši ir jāizsargā kaut kas. Jā, un tad jautājums ir patiesībā jau nepietiek to pārstāvības tiesību. Jautājums ir, uz ko mēs balstamies. Jābūt kvalitatīvai vides normatīvu aktu bāzē, tad kvalitatīvām prasībām par to, kas, kāpēc jāizsargā, cik daudz un tam līdzīgi. Un tur tā lielā dilema, un kura acīm redzot, mums nav perfekta šī sistēma patreiz, tādu vides normatīvu aktu līmenī, kā mēs sargājam, lai gan tādā Eiropas Savienības kontekstā jāsaka, ka Eiropas Savienībā tās ir striktākās normas, vides prasības, tiek uzskatītas pasaulē par striktākajām vienām no
Un šeit tad ir tā nepieciešamība tās paradigmas maiņas, ko es teicu, ka jādod šo, paredzāk jānosaka, tomēr tā vērtība dabas aizsardzībai, dabu aizsargāt un saglabāt kā vērtību. Un tādēļ man simpātis liekas, un te būs viens piemērs, simpātis liekas patreiz Eiropā notiekošā, Eiropas parlamentā notiekošā diskusija, kur ir jautājums par to, ka Eiropas Savienībai vajadzētu vienoties par hartu, līdzīgi kā cilvēktiesību karta, kas pieņēma 2000. Gadā, bet tur nav, pat turpat nav tiesības dzīvot kvalitatīvā vidē iestrādāts patreizējā regulējumā Eiropas Savienības, tad vienoties par atsevišķu kartu, kas noteiktu dabai tādu augstāku vērtību, nostiprinot tādā konstitucionālā līmenī šo dabas vērtību, caur kuru prizmu tad pieņem tos lēmumus, kuriem nedrīkstētu būt pretrunā attiecīgā nezinu, institūciju lēmumi, normatīvais regulējums un tam līdzīgi. Šis tas virziens, ko es teiktu, nostiprinam augstākā līmenī. Un kopumā es teiktu, ka tādu Eiropas Savienības ietvaru vērtējot lielākā problēma nav vidas dabas beztiesiskumā, kas ir tā atbilde, kā tad ir dabai jāpiešķir. Jo normas jau ir diezgan striktas. Lielākā problēma Eiropas Savienībā ir to normu nepievērošanā un neieviešanā. Un tas ir tas lielākais. Un par to mēs nu, tā kā, tiešām ir vērts diskutēt, kas ir tas veids. Un viens no tiem veidiem ir dot patiešām plašākas tiesības sabiedrībai iesaistīties vidas aizsardzībā. Tā ir skaitā vēršoties tiesā, ja vidas normatīva akti tiek pārkāpti. Nu, ja es tā pareizi saprotu, tad tā problēma ir tāda, ka tas dabas aizsardzības normas ir tā, ka viņas ierobežo cilvēks, bet pašiem cilvēkiem jau tā, ka tas ir arī jākontrolē. Nu, es, protams, saprotu, ka tur ir izpildvaru un korporācijas un visādas citas intereses, bet viens no tiem veidiem būtu, ja paplašināt to loku, kas var cīnīties par to dabu, un tad dabas tiesības tur parādās pie apvāršņa, jo tad, ja mēs pasakam, jebkur NVO, jebkurš zaļais aktīvists var iestāties par šo koku vai par šo upi, tad pēkšņi mums ir nevis viena centralizēta institūcija, bet plašs cilvēku lokus, kas tas tā jau ir tā kā vesela armija, kas var aizstāvēt, un tas ir lielāks spēks. Jā, tieši tā, nu, precīzi patiesībā formulējums, es tā vočitoga loma piešķirsim, ja sargsuņa loma kaut kādā mērā piešķiršana plašākam sabiedrības lokam, un man patīk citēt parasti Lady Halle, kas ir tiesnese Lielbritānijā, kuri saka, ka nodrošināt tādu judge over shoulder principu, kas ir tāds tiesnes pāri plecam, lai skatās vai kāds skatās pirkstiem, un ir institūcijas, kurām varbūt ir tas kontrols mehānisms, bet piemēram Eiropas komisija, kurš kontrolē Eiropas komisiju? Ja Eiropas komisija pieņem pretējus vidas prasībām normas pīsti jau neviens. Nu, bet tādas, protams, viņa nav vienīgā. Tie ir tie izaicinājumi. Mums nav tās ieviešanas mehānismu efektīva un arī, jā, plašāka sabiedrība varētu vērsties, plašāks būtu iespējas tiešām aizsargāt jau esošās striktās normas ieviest. Un tad es redzu, ka ieviešot tādu teiksim, paradigmas maiņu būtu, ka mēs sakam, dabai ir augstākas tiesības varbūt nekā cilvēkam vai kā cilvēka interesēm, bet, nu, teiksim, par vienu pakāpu augstāk uzlikt dabas, teiksim, nozīmību. Un es šeit gribētu kaut kā iesaistīt Arti diskusijā, un vai, kad tu klausies šo, vai tev liekas, ka tur, nu kā, vai tu redzi tur arī kādu filozofisku problēmu, nu, kad, teiksim, pateikt, kas ir, kā var pateikt, ka daba ir, vai, teiksim, svarīgāk par dabas intereses ir augstāks par cilvēku interesēm, piemēram. Vai tu varētu kaut kā tam tādam piekrist, un kāds sistās no filozofijas? Tā kā par biocentris, nu, tas man jāpadomā tad šādā aspektā, bet vispirms pakomentējot varbūt to, kas pateikts līdz šim, jā, es piekrītu, ka runa šobrīd, es nezinu, vai ir par paradigmas maiņu, bet katrā ziņā mums ir sajūta, ka kaut kas tajā esošajos gan juridiskajos mehānismos, gan nu, tajā veidā, kā mēs izdarāmies pret dabu, nu, ved pie problēmām, teiksim tā, vai mēs jau esam šajās problēmās. Un protams, tam mēs meklējam kaut kādus līdzekļus. Un tur tā stratēģijas arī vienmēr jau šādās situācijās, manuprāt, viņas ir nu, atkārtojas. Ja? Tad viens variants ir šī revolūcija, meklējam kaut kādu pilnīgi citu domāšanas veidu, kaut kādu pilnīgi citu sabiedrības veidu, kas, nu, kuru kaut vai realizēt ir problemātiski. Vai arī mēs mēģinām, nu, tā kā
reformēt, uzlabot, atrast esošajos līdzekļos kaut ko tādu, kas mums palīdzētu ar šiem problēmām tikt galā. Un mēģināt, nu šī doma vai dabai varētu būt tiesības, arī nu tā ir, man liekas, tāda tipiskā cilvēku stratēģija, kas ir ļoti laba, jo mēs esam ļoti daudz ko izdarījuši ar šī stratēģijas palīdzību. Ja, ka mēs kaut ko atklājam un mēs visu laiku tagad izmēģinām, ja mums izdevās, ja mēs piešķīrām cilvēkam tiesības, paskatīsimies, kā ir ar bērniem, kā ir ar cilvēkiem, kuri ir komā, kā ir ar dzīvniekiem, kā tad ir ar kokiem, ja? Pamēģināsim, vai darbojās tas tiesību princips. Un protams, tur nu, ir kaut kādas tās iespējas un ir kaut kāds robežs, vai ne, ar savi riski, jo gal galā tas tiesību jēdziens, viņš kaut kādā ziņā var zaudēt arī savu jēgu. Un patiešām nu, tas atskaites punkts, es teiktu tā, ka ja man būtu jāformulē, kas ir tiesības, es teiktu, ka tās ir prasības, kuras ir pārējiem jāņem vērā. Ja, un, protams, ir ne tikai juridiskās tiesības, bet arī teiksim, morāls, filosofijā mēs lietojam šo jēdzienu, ja, tas, proti, tas ir nerakstītas prasības, piemēram, ja kuram racionālam cilvēkam saprotams, ja tev, pat ja tev nav likuma un tev kāds saka, ja, teiksim, šī tauta ir tagad jāiznīcina, tad tev vajadzētu neatkarīgi no tā, ko saka likums, saprast, ka tas ir, piemēram, nepareizi. Ja, tā kaut kāda intuitīva izpratne par to, ka ir kaut kādas prasības, kuras ir tev jāaizpild. Bet tur sākas tad atbilstoši visas tādas problēmas. Nu, tā ir skaitā. Ja, tad, nu, embrijam. Ja, ko embrijs neprasa? Dzīvnieks neprasa. Ja, tad, ja, dzīvnieku klusēšana. Fontenē bija tāda grāmata. Ja, dzīvnieku klusē. Kas tur runās viņu vietā? Ja, koks klusē. Kas runās viņu vietā? Un tad mēs sākam izmēģināt visus šos variantus. Es domāju, ka šajā stratēģijā ir viena liela problēma, vairākas lielas problēmas. Viena būtu tā, ka tiesību stratēģija paredz tomēr tādu uzsvaru uz individu. Ja, mēs nošķiram individus, mēs paziņojam, ka pasaule sastāv no individiem un viņiem ir šīs prasības. Un kamēr ir runa par zīdaiņiem, kamēr ir runa par dzīvniekiem, tas varbūt vēl kaut kā ir saprotams. Līdz ko mēs sākam runāt par dabas sistēmām, mums uzreiz parādās visādas problēmas. Ja tos individus nošķirt jau ir grūti, un tad kā tad mēs viņiem tagad tās tiesības piešķirsim? Jā. Jā, kad dabas no aizsardzības likumos bieži tiek runāts par populācijas aizsardzību, bet nevis tieši par tur atsevišķu briežu vai zaķu aizsardzību. Un tā ir viena no tādām problēmām, nu, ka mēs uz tajām skatāmies nu, kā tāda malku. Nu, ka mēs, nu, tā, viņa nav nekas īpašs priekš kaut kas zemāks. Nē, nu, bet atkal vai mēs runājam par tiesībām, ja? Jo, nu, protams, arī sap citu tautu tiesības, ja? Arī tā ideja, kas ir atvasināta no individu tiesībām, un tad uzreiz mums kaut kā jāuzdod jautājums, kurš tad artikulē šīs prasības, ja, tautas prasības, bet briežu gadījumā, nē, tā nav, tur jau tā tiesību būtība, ka tā nav malka. Ka mēs ieklausamies, ja, ka, un tagad šajā gadījumā brieži klusē, koks klusē, bet tad nāk kāds cits, kurš saka, es zinu, ko koks vēlas, es zinu, ko briedis vēlas, es izpaudīšu tagad, es jums skaļi nosaukšu to, ko viņš nevar, es jums tiesā izstāstīšu. Viņš vēlas to, un, kā es saku, ja, tanī mieklī, kad mēs sākam runāt jau par, piņemsim, mežu vai nu, vienalga kaut kāda biotopa, ja, tad uzreiz jau, nu, manuprāt, tur visas ādas problēmas. Es nezinu, ja kāds grib, bet es biju otru. Jā, nu, jā, man tā izklausījās, bet es vairāk gribēju kaut kādai vienai citai problēmai pievērst uzmanību. Jā. Es varbūt gribēju patiesībā noprecizēt, jo tavs kopsavilkums sanāca tā, ka es teicu, ka dabai jā, vajag tiesības piešķirt, un tagad kā mēs, bet patiesībā tas nebija īsti tas, to es teicu, ka
ka daba nav īsti, teiksim, Eiropas Savienības ietvarā tāda beztiesiska, tad mums ir dabas aizsardzības normas un tamlīdzīgi, bet tas nav caur prizmu, ka dabai ir tiesības, jo ko īsti tas nozīmē, tas ir, un patiesībā tiesības drusku pieskārās, un mēs nosakam normas, kā uzvesties, mēs nosakam arī tiesības prasarī pienākumus, mēs regulējam, rīcību ar tiesībām. Vai mēs varam regulēt rīcību dabai, nosakot, dodot tur tiesības? Mēs varam regulēt cilvēkam tiesības, ko viņam darīt vai nedarīt. Mēs varam aizliegt kaut kādas lietas. Tāpēc es uzsvaru liku uz vērtības nostiprināšanu. Tad augstāku dabas prezākā vērtības nostiprināšanu konstitucionālā līmenī, pret kuru tad jālīdzsvaro šīs pārējās visas intereses, par kurām jāpieņem lēmumi. Jā, bet tiesības neobligāti prasa pienākums. Ne kādam, ne tev kā. Protams, tas nu, ir jā, kopums. Jā. Tas ir kopums. Jā, jo šobrīd mēs arvien vairāk runājam ja, par bērnu tiesībām. Jā, mēs esam gatavi. Bērnam tiesa pienākumu pret vecākiem, protams. Jā. Ne, tas vienmēr būs ja tāds kompleks. Nepilda pienākums pret vecākiem, tad ko mēs darām? Par jautājumu un sankcijām vēl ir atsevišķi jautājums, patiesībā, par jā. Ko es arlabprāt kā piemērs varētu pateikt, kas efektīvāk darbojas vai nē, ja gadījumā sankcijas bet un cilvēks uztver labāk. Es pareizi saprotu, ka runa varētu būt, ka, teiksim, dabas tiesības augstāk, piemēram, attiecībā pret īpašumu tiesībām vai pret korporāciju tiesībām. Un tas ir tas otrs jautājums, ko es gribēju piešķirt, kur man liekas, kur tomēr es teiktu, ka ir tā lielākā problēma, jo ideja par tiesībām, meža tiesībām ir tiešā veidā saduras ar ideju par īpašumu. Un viens ir, ka man liekas, ka tā mūsu izpratne pašreizējā par īpašumu, viņa nav savienojama ar dabas aizsardzību, viņai būs jāmainās. Atkal kādā mērā, cik lielā mērā, tad tas ir tad, jautājums, vai mēs to gribam kaut kā reformēt, vai mēs radikāli mainam šo izpratni. Ja, bet bērns nav īpašums, tauta nav īpašums, cilvēks nav īpašums, mežs ir īpašums. Tad ko nozīmē teikt, ka tam ir tiesības? Un tad, man liekas, tad ir tas nākamais, ja kā mēs citā veidā varam domāt par nu, teiksim, to biotopu nekā īpašumu. Un tad, man liekas, viens variants varētu būt, ka mēs nevis dodam īpašumā, bet mēs tā kā dodam lietojumā, bet tad uzreiz jautājums, kurš tad drīkst dot mežu lietojumā. Un nākamais posms, es teiktu, ir aizņemšanās. Ja? Es aizņemos no un tas ir, man liekas, tas pakalpojums. Ja? Kāpēc mēs nonākam līdz pakalpojumam? Jo nevis tas, ka tas būti, tas, man liekas, būtisās aspekts, ko pamanīt to atšķirību starp īpašumu un pakalpojumu, ir nevis tas, ka kad ir pakalpojums, tad es izmantoju, jā, es izmantoju, bet kad es nu, aizņemos, man ir jādod atpakaļ. Ja, es mešs man nav viss objekts, ar ko es daru, ko gribu, bet mešs man dod pakalpojumu, par kuru man kaut kā ir jāatmaksā, ne? Nu, tuvu tam, bet varbūt es aicinātu gluži neizdomāt divriteni no jauna, ja? Okay. Tāpēc, ka šī problēma ir labi apzināta, pētīta un jau īstenota, un tas ir apmēram tas, ka šobrīd ir tie pretmeti aizsardzība un izmantošana, ja? Ja mēs runājam, ja dabas aizsardzība, mežsaimniecība vai lauksaimniecība un dabas aizsardzība, tad tā tendence un acīm redzami, uz ko tas iet, ir, ka no aizsardzības un izmantošanas mēs veidojam jaunu konceptu, tā kā vai ietveru, tas būtu stewardship, kā man palīdzētu, tā kā tas, kurš rūp aizgādnību, jā. Un tas ir savietojums pilnībā ar īpašumtiesībām, tātad tās prasības, pieņemsim, nu, ka ar dabas aizsardzību, pieņemsim, mežos nodarbotos Latvijas valsts meži savos aizsardzību. Viņiem uzliek kā pienākums, tas ir tas viņu viens no eksistences mērķiem, un te viņam jau pašam kompānijas apsaimniekotāja ietvaro iekšienē ir jānoskaidro, kā viņš vēl joprojām var iegūt to koksni, plus vēl kādā veidā viņš var nodrošināt to, kam ir jābūt nodrošinātam mežu. Tātad tas ir tas stewardship nu, rūpe. Bet nu, man uzreiz pirmā doma, kas iešaujās prātā ir, vai Latvijas valsts meža spēs mainīt savu iekšējo kultūru un pēkšņi pāriet no šī īpašnieciskuma uz tādu aizgādnību, kur viņi doma, redz kā kaut savādāk mežu, ko viņi apsaimnieko.
es negribu izklausīties kā Latvijas valsts meža lobbyiste, ja, bet tur tā lieta, ka, piemēram, Eiropas meža stratēģija, zaļais kurs, jau uzliek kā pienākumu konkrēti īstenot, un lai turpinātu nodarboties ar meža saimniecību, būs jāievēro ļoti daudz kas, kas līdz šim netika ievērots. Un tā kā jā, nevis jāievēro, bet jāiekļauj, tātad savos produktu aprits ķēdēs ir jāiekļauj arī tās, tos pakalpojumus vai tās dabas vērtības, kas nav tik tverams, kas nav izsakāms skaidri eiro uz kubikmetru, ja? Un tātad tie visi tie vidregulējošie pakalpojumi, un tātad tiem ir jābūt nodrošinātiem. Un tad, ja šis apsaimniekotājs to spēj nodrošināt, viņš var arī, nu, viņš arī nodarbojās tā kā vienlaicīgi ar visu, tā saucās integrētā pieeja. Nu, es tad kā to saprotu, bet, protams, lielā baža ir, ja viņi paši izmanto šo resursu, un viņiem pašiem arī, nu, jāaizsargā, jāvarētu būt, bet viņi varētu rīkoties īstermiņi. Jā, domājot, un tad viņi vienkārši tas tā kā izzvejot zivis un vairs viss vairs nav ko zvejot nākamajai paudzē. Nu, pieņemsim, ne, valsts meža ir interesanta struktūra, jo tā ir valsts īpašums, bet jau tagad lielie meža apsaimniekotāji, kas ir saistīti varbūt ar Skandināviju vairāk, viņiem jau no mātes uzņēmumiem ir uzstādījumi tādi, kas pārsniedz Latvijas prasības. Tāpēc tur jau arī jāņem vairāk, ka dažkārt, un to jau es runāju par to dabas kapitalizāciju, ka tātad jebkuru dabas procesu nu, padarīšanu par tirgus vērtībām, ka ienāk, kad ir izdevīgi varbūt pensiju fondam neko nedarīt, un viņš var iegūt lielākus ieņēmumus. Ja? Nu, piemēram, tas ir tāds viens no piemēriem, bet vai arī veikt specifisku apsaimniekošanu, specifisku nu, mežestrādi, kura pilnībā nu, neizslēgt. Nu, es arī redzu tādu problēmu, ka... Labi, es varu iedomāties viegli, ka viņi ir ieinteresēti saglabāt to mežu kokus un tā, bet tad atnāk Alnis un apgrauž viņiem jaunos kociņus, un tas viņus galīgi neinteresē, un tad Alnis tur ir tāds zaudētājs. Ir iespējams izveidot tādu sistēmu, kur arī Alnis un putniņi nepaliek zaudētājos. Jā, jau piemēram, Alnis plus Vilks ir ļoti laba sistēma. Jā, bet es to saprotu, ka Alnis plus Vilks ir laba sistēma, bet tā kā mēs šeit skatāmies tieši uz to, kā mēs tos cilvēkus regulējam un kas viņus motivē, kā tas strādāt. Jā, bet es tikai gribēju pievilst, ka, protams, tā problēma ir, bet tiesības to neatrisina, jo arī nu, kopš Hobsa laikiem mēs zinām, ja, ka tiesības bez suverēna, bez varas ir tukšas, ja. Protams, tā var būt kaut kāda mana morāla pārliecība, un es kaut ko nedaru, bet ja mēs to ieviešam kā tādu, nu, kā tādu obligātu uzvadības formu, mums tāpat būs vajadzīgs kāds, kurš šīs tiesību ievērošanu nodrošina. Un tad mēs jautājam, nu, kurš tad? Ja, kurš, kādā veidā tad mēs viņu atrodam? Ja, jā, tā kā es atzīstu, ja, ka tā ir problēma, bet es nevaru iedomāties, kāpēc tiesību piešķiršana mežam šo problēmu atrisinātu. Ja. Es varbūt Arti papildināt, ja jau viņš atsauc uz to, ka kas nodrošina tiesības. Ja tas ir viens no svarīgi, ka ir kāds suverēns, tas, nu, tātad mums būtu kāds orgāns, kurš to nodrošina, ja, bet nu, problēma ir daudz, kā sacīt, es gribēju minēt, piemēram, dzīvnieku tiesībās ir tāds paragrāfs, ja, kurš apraksta, kā vajag dzīvnieku nogalināt. Tātad, nu, gadījumā, ja viņš ir jānogalina. Un tātad tās tiesības arī, apmēram, piemēram, mums būtu un paredzētu, kā mežestrādi, kā viņš ir jāizstrādā, kā ir jāzāģē, kad ir jāzāģē, kurš ir jāzāģē. Un tad, protams, ietvertu, tas nebūtu vairāk dabas aizsardzības, tas būtu ietvertu arī otru pusi iekšā. Tātad tiesības vienmēr paredz arī, nu kā dzīvnieku tiesību gadījumā arī nogalināt dzīvniekus. Un tad tas ir tā kontroversālais punkts. Es nezinu, man izklausās vienkārši pēc tāda cilvēka menedžēt vai pārvaldības tiesību sistēmas. Tā ir cilvēka izdomāt, kurā ļoti grūti ir ienest šo tiesību kā koka tiesību un tamlīdzīgi. Jo cilvēks vēl aizvien lems un būs tas, kas izlems par. Bet tās galvenais ir akal, mēs griežamies pie vērtības. Caur kādu prizmu to skatoties. Nu jā, bet tā problēma ir, ka mēs redzam, ka tad, kad cilvēks lemj, ka mums ir
Tieši tā, bet vai atrisinās, kas tad dabai iedodot kādas tiesības? Tāpēc man nu, tas privāti īpašums ir viens no aspektiem, kas ir interesants, un kad minēja to piemēru, kad, kad varbūt tas ir kāds pakalpojums, un tā man ienāca prātā tā, kas pieminēta arī, man liekas, pieteikumā ir Van Gogh. Lieta Van Gogh upe, kas ir Jaunzēlandē, kurai ir piešķirts juridiskais status, pašpatstāvīgs juridiskais status, un principā tur galvenais mēģis bija, kad valdība Jaunzēlandes valdība mēģināja vienoties ar ciltīm vietējā Mauru par to, kā to upi apsainīgot, jo tā ir bijusi viņu, nu tā kā pamat iedzīvotāju, viņi ir atstumti no tās resursu izmantošana, un principā, ko viņi izdarīja, viņi vienoja tāpēc, lai neatdotu privāti īpašumā pamatiedzīvotājiem. Viņi piešķīra šo juridisko statusu attiecīgai upei. Bet tas ir ļoti specifiski konkrēti Jaunzēlandes situācijā. Ja? Tā kā ar to es gribēju teikt, ka piesaukt piemērus, kad varbūt mums ir kaut ko tādu, tas ir nu, jāsaprot tas konteksts, kurā mēs piemērus piesaucam. Bet es drīzāk iedomājos tieši par tiem, kā lai saka, aktīvistiem, kur varētu aizsargāt un vērsties tiesā. Un kad tas būtu tas ceļš, ka lūk ir Latvijas valsts meža apsaimnieko mežu, un viņiem uz pirkstiem skatās nevis kaut kādu valsts institūciju vai viņi paši sev, bet jebkurš, kurš sev uzskata par meža aizstāvu, un viņš var izlasīt likumu un teikt, es varu aizstāvēt mežu, ja Latvijas valsts meža dar to vai šito ne tā. Un tagad man ir jāsaka, mums Latvija ir viens no līderiem Eiropas Savienībā, kura paredz un nodrošina likumā ierakstīts, un arī jau tiesu praksē atzītas ļoti plašas sabiedrības tiesības, vērsties tiesā, tad, ja vides normatīva akti pārkāpt, mums tiešām ir ik viens, atšķirībā no daudzām citām valstīm, jebkurš, bet tāpēc es uzsveru, ka tas, kas pietrūks, ir kvalitīva šī norma iespējams un kaut kādās jomās, ja, kad kā tad tas mēs šī apsaimnieku, un tam ir jābūt noregulētam, lai tu varētu vērsties par kādu nosacījumu pārkāpšanu. Ja, un tad ir tas jaunais uzstādījums, jaunā stratēģija par meža apsaimniekošanu, tomlīdzīgi, kas nāks ar striktākām prasībām, ne tikai izmantot šo resursu, izmantojot apsaimniekot vienlaiks ilgspējīgāk, domājot tādā 30 gadu ietvarā. Bet, cik es zinu, ir jau vairākas aktīvas tiesvedības arī ļoti nu, Eiropas līmenī tieši par šo veidu, kā Latvijā netiek ievērots, ja? Bet un problēma jau ir tā, ka tas zaudējot to tiesvedību par to kompensēs jau valsts, tā kā mēs paši nodokļu maksātāji sanāk, nu tā kā es kā aktīvists aizēju iesūdzu, valsti sanāk tiesā, jo valsts pirms nav piemērojis savu likumdošanu bioloģiskās daudzveidības vai biotopa aizsardzības kaut kādiem, vai pirms ainavu konvencijai, ja, nav piemērots. Un sanāk, ka ir ļoti liels tāds tukšums, ir ļoti daudz aktīvu cilvēku, kas tiešām to aizsargā, ja, bet apsaimniekoties jau izpilda normatīvos aktus un izpilda ļoti precīzi, bet vienkārši tie normatīvi akti ļauj daudz ko darīt. Nu, tas ir pa kvalitāti normatīvu aktu, bet man jāsaka, mums nav daudz lietas. Gluži otrādi, mums ir ļoti pārsteidzoši maza praksa, un tas bija tas, ko es doktorantūras ietvaros arī pētīju. Mums tiešām ir ļoti pārsteidzoši maza praksa ar plašajām tiesībām, un tad es mēģināju izpētīt to fenomenu, kāpēc mums paredzot tik plašas tiesības, ko man prasa visi mani Eiropas kolēģi, kā paredzot tik plašas tiesības, mums ir tik maza tiesu praksa, un tad es mēģināju saprast, kur ir tā problemātika, runājot arī ar aktīviem vides NVO, protams, daži ir, daži vēršās un tam. Tā problemātika varbūt kaut kur citur, bet starp citu ir interesants piemērs no Francijas šajā gadījumā. Šī gada sākumā Francijas augstākā administratīvā tiesa noteica 10 miljonu eiro soda sankciju pret Francijas valsti, kura nenovērš gaisa kvalitātes problemātika 8 pilsētās. Tas ir milzīgs sots, un tad jūs teicat, kas tad maksās, tad jau tā pati valsts, un, protams, ir jautājums, ja valstī nosaka, kur tad viņi maksā savu budžetā, kādi jāgi no tā, bet nē, tiesa no, piešķīršo noteica beneficiju, kas ir labuma guvējs, nosakot, piemēram, zemes draugi saņēma no tās summas 100 tūkstošus eiro, un daudzas vides institūcijas, kurām jānodrošina monitorings gaisa kvalitātes nodrošināšana un objektīvi dati, saņēma lielas summas no šīs soda sankcijas, kas ir piešķirta pret Francijas valsti. Ļoti interesanta sistēma. Šogad pirmais jaunais skaļākais spriedums, kas ir bijis 17. Gadā secinot, ka gaisa kvalitāte ir tiek pārsniegta PM10 un vēl dažas problēmas. Pēc 3 gadiem tiesa atgriežās ar kontroli, vai valsts kaut ko dara, secina, ka nedara 8 vietās kritiska gaisa kvalitāte, ieskaitot Parīzē, un nosaka soda sankcija. Diemžēl soda sankcijas dažreiz darbojās efektīvāk, lai gan es neteiktu, tas ir panacēja vienmēr un visur, ja? Bet redzēsim, kāds būs rezultāts, 10 miljoni, tas ir daudz.
Nu, bet mans tāds pēkšņi tāds, kā saka, atskārsmi šeit sēžot ir tāda, ka izrādās, ka nu, Latvijā un varbūt vēl dažās citās valstīs pat tā problēma nav tā, ka likumdošana ir par vāju, bet vienkārši nav to cīnītāji un ka ir vajadzīga vesela cīnītāja armija, nosacītu, vai tās ir NVO vai ļoti vairākas vidas aizsardzības iestādes jaudīgas un ka faktiski ir jādomā tieši par šīs kapacitātes stiprināšanu. Un tas ir tas ceļš, kā var aizsargāt nu, dabu. No jā, iespējams kapacitātes, un to es arī diskutēju ar aktīviem vidas NVO, un tad nu, man jāsaka, ka liela daļa tiešām atzīst, ka viņi strādā daudzos projektos pildot teiksim tā, valsts pārvaldes kapacitātes problēmas aizpildot, un dažādas pētījumas taisot, ko varbūt valsts pārvaldes ietvarā vajadzētu darīt vairāk un tā, un nepietiek laika un kapacitātes tādai, nu tādai, jā, tādai cīņai caur vēršot uzmanību uz tām problemātikām, kur netiek normatīvāk ievērot ar kādiem lēmumiem publiskā pārvaldē. Bet es vēl gribu pajautāt, vēl ir tāda opcija, ka nav, tā cīņa nav tik ļoti nepieciešama gadījumā, ja mainās kultūra, kā mēs skatāmies uz to, jo kultūra ir tā, nu, liels spēks, un tad vienkārši tas, kas šobrīd liekas, ok, tur izcirst kādu mežu, vai, nu, tā vairs neliktos, ok, un liktos, ne, mēs vienkārši to nedaram, un pietikt ar dažiem aktīvistiem, kas varētu pāraudzīt visu plašo Latviju. Kā jūs skatāties, kas ir tāda, nu, būtiski faktori, kas ietekmē šo, kā cilvēki skatās uz dabas aizsardzību, un kas viņiem liek palikt tādiem dusmīgākiem vai nu, pieprasīt vairāk, mainīt savu attieksmi. Es domāju, tā noteikti kultūras sastāvdaļa, mēs varam paskatīties uz Skandināviju, uz kādu laiku padzīvoju Danijā, un tur nevienam nav problēmu šķirot, un tā ir tāda, nu, tāda loģika, un šeit tā vēl aizvien, no atkritumu šķirot, es domāju, vēl aizvien ir liela problemātika, un tur savukārt daudz lietas nevajag noteikt kā sankcija un tomlīdzīgi, lai tiktu izpildīts, bet nestoties to, tiesu lietas pret to, ka neievēro normatīvos aktus vai atļauj šautu vilkus un tam līdzīgi pārpētot kaut kādas dabas aizsardzības prasības, ir arī Skandināvijā. Nu, tā, ka viņiem nav un vairāk nekā šeit. Nē, nu par kultūru, nē, nu, jā, nu, pirmā kārtām skaidrs, ka nu, ko mēs saucam par kultūru, tad ja tas ir kaut kāds nu, nezinu, nozīmi un vērtību ietvars, caur kuru es skatos uz pasauli un saprotu arī savu rīcību, tad, protams, ka tas ietekmē to, kādā veidā es rīkojos, un ja tas ir citāds, varbūt es rīkojos arī citādi, bet nu, tā ir vēl viena no lielajām dilemām, lielajām jautājumiem, ar kuru mēs jau šeit lampā esam saskārušies, ja, proti vecā diskusija par to, vai apziņa ir tā, kas nosaka mūsu rīcību, vai tās ir, pieņemsim, kaut kādas sociālas sistēmas un institūcijas, kas nosaka mūsu rīcību. Un, protams, arī dabas aizsardzības šī tradīcija bieži vien balstās pieņēmumā, ka mums ir jāmaina domāšana, lai mēs rīkotos citādi. Un kaut kādā ziņā jau tam, protams, var piekrist, jā, un tas ir viena no jomām, kura ir mums jāmēģina mainīt. Bet vienlaicīgi nu, mums jāapzinās, ka lai kāda būtu tā domāšana, cilvēkiem ir kaut kādas intereses. Ja, un tad lūk, kaut vai Latvijas mežiem, valsts institūcija, vēl kaut kāds savas intereses NVO, ja, kuri, kā es saprotu, tad, vai es pareizi sapratu, ka viņi daļēji saņem finansējumu no valsts projektiem, un viņi nevēršas pret valsti nesūdziņu tiesā. Tas par laimi nebija mans, tas ir nepareizs interpretācija. Nē, tas vienkārši nepietiek kapacitātes. Nu kā, nē, tu dari zinātnisko darbu, teiksim tā. Jā, nu, nē, nu par tām kapacitātes, tas skaidrs, jā. Tur to projektu daudz un mazi un visādi. Bet arī, jā, tad es piekrītu tai domāju, ka tā domāšana jāmaina, un tā skaitā, manuprāt, tas
ietver arī kaut kādu mēģinājumu nu, es nezinu, veidot kaut kādu citu izpratni par dzīves stilu, par to, nu, kā tas ir vispār dzīvot, uzturēties, vai, nu, nezinu, kā to tā labāk raksturot, ja? Un es domāju, ka tas mainās un arī Latvijā varētu mainīties, bet es domāju, ka nevajag arī pārāk romantizēt un ir jādomā par institūcijām, vai tās institūcijas, vai piemēram, arī tā skaitā īpašuma institūcija, vai kapitālismu galgalā, šis tirgus sistēma, vai viņa galgalā par spīti visai mūsu domāšanai mūs nespiež izmantot dabu kā resursus un galgalā viņu noplicināt. Ja? Un mēs te varēsim runāt par domāšanas mainu un visu laiku skatīties uz pārējiem un apvainoties, ka tie nav mainījuši domāšanu, bet varbūt pie vainas ir tā sociālā sistēma, kurā mēs dzīvojam. Sociālā sistēma tādā ziņā, ka visa liberālā demokrātija ir kapitālisms un tādas lietas? Nu, tā ir skaitā, jā. Nu, liberālā demokrātija, kas ietver kaut vai šo individuālismu, izpratni par, jā, par tiesībām, kas ietver īpašumu, jā, man liekas lokam. Jā, cilvēks nevar būt par cilvēku bez īpašuma, jā, un tā tālāk. Nu, bet, kā mēs zinām, revolūcijas pārsvarā beidzās diezgan bēdīgi. Un, bet kas būtu tā ir tā problēma. Tā jā, ir tā problēma. Ceļš, nu, zinot, ka mēs esam šajā sistēmā un domāšanas maiņa ir ārkārtīgi grūti. Ja man kāds atnāk un teikt, zini, es gribu, lai tu maini savu domāšanu. Es tā kā, zini, gribēt var daudz ko, bet tās jau notiek ļoti lēnām. Bet tāpēc arī gan mēs te runājam, gan arī, un vēlreiz tas, par ko mēs runājam, ir, ka mums visiem ir sajūta, ka kaut kādai tai paradigmai, ne tikai domāšanas, bet rīcības paradigmai jāmainās. Bet kas tas īsti ir, tas jau mums nav skaidrs. Tāpēc jau mēs tagad piedāvājam visu šos variantus, un tāpēc arī jūs uzstādītais jautājums par tiesībām. Nu, padomāsim par tiesībām, ja, pie kā mēs nonākam. Padomāsim par šo dabu kā pakalpojumu, pie kā mēs nonākam. Ja, mēs esam šajā pārmaiņu procesā, bet Ivo gribēja teikt pirmīt. Un... Tas jau aizgāja tā, bet es varbūt jautājumu, mēs lietojam vārdu daba, bet es esmu pilnīgi pārliecināts, ka neviens no klātesošiem nevar definēt, kas tas ir. Un tas ar to mēs varētu arī sākt. Ja? Ļoti viegli pāriet uz vidi, vidas tiesības, vidas piesārņojums, nav iespējams definēt. Un tas ir, ja nav iespējams definēt, jurisprudencē viss. Neviena tiesa neiesaukt. Tātad cenšās objektus kaut kādus izcelt, izdalīt, ja, kā kokus, nezinu, upes, ja, bet arī tur aiziet lielā nezinātniskumā. Ja. Nu, piemēram, upi izdalīt bez visas atteces baseina, bez tā, kur viņa ietek, plus vēl blakus esošiem baseiniem, bez cilvēkiem, kas tur dzīvo, viss aiziet tā kā, nu, nav tāda, kas atsiet juridiskā vai nu, privāta persona. Nav tas, kas var noslēgt to sociālo kontraktu. Tas ir tik efemērs, tik netverams, tik viss savienots ar tik daudz ko citu, ka nav izdalāma tā vienība. Un tā ir tā, nu... Bet faktiski problēma ir, ka mums nav tāds veids, kā skaidri domāt par šīm problēmām, kur mēs varam saprast, lūk, tāpēc tas ir tā. Nu, mēs neredzam īsti to savu vietu, pieņemsim cilvēks tajās visās sistēmās, cik viņš ir līdzatkarīgs, un ja mēs teiksim, bet tas ir lielā mērā arī par tā kā komunikāciju, ja to nav iespējams nokomunicēt, kā dargie draugi, jūs visi esat atkarīgi no tā un tā un tā, jūs, teiksim, izcirtīsiet tos mežus vai izdarīsiet to, jūs paši no tā cietīsiet, bet nu, tas, es tā ļoti vienkārši tagad runāju, bet ja mums nav tāda precīza domāšana par šīm lietām precīzi nodefinēt, mums ir grūti, teiksim, tā kā pierādīt, es pareizi, vai es jā. Jā, un juristi klausot, nu kā tur ir baigi, nu jāstrādā tādā tandēmā juristiem vajag to konkrētību, un jā, vajag tās definīcijas, un citādāk ļoti grūti tiesā kaut ko panākt, un tomēr to skaidrību, un mēs ar tiesnešiem esam daudz diskutējuši, kas ir vides normatīvi akti, kas tad ir vide un kā to nodefinēt, un tāda unikāla viena definīcija nav, un Lielbritānijā to saplatīs nedaudz plašāk, un citā valstī, Austrijā, Vācijā nedaudz šaurāk. Bet katru vēl aizvien mēģina nodefinēt, jo pretējā gadījumā mums ir grūti izveidot sistēmu. Un, piemēram, uzklausot zinātniekus par upēm, jā, upe nav uztverama kā
pareizāk, ja tu gribi apsaimniekot un tiešām rūpēties par upes kvalitāti, tu nevar rūpēties par vienu upi, tev ir jārunā par baseinu. Un tieši tāpēc, piemēram, Eiropas Savienības struktūra direktīva paredz šo baseinu pieeju un baseinu apsaimniekošanu, pareizāk baseina ietvarā. Un vēl aizvien, protams, teiks, ka tad ir jāņem visi pazemes ūdeņi ietekmes, vispārējais, tu it kā mēģini ņemt un uzklausīt šo. Un līdz to tā sistēma komplicēta, ļoti sarežģīta ieviešama. Un jāzīst, ka nav tā perfekti ieviesta nevienā valstī, un tā skaitā Latvijā, diemžēl, bet uz to iet tāda holistiskāk skatīt šīs sistēmas, viņas vienas savstarpēji atkarīgas, miedarbojās un nevar vienu nodefinējot, nesaprast, kā tad pārējās tiks ietekmēts. Tā kā nu, kompleks ir tas skatījums, bet definīcija jā, grūti arī par dabu. Gribēju papildināt, ka no sistēma teorijas skatu punkta, tad cilvēks vai persona nav tā vienība, nav tā elementārā vienība individs, jo to vienmēr skata, ka individs plus vide, tā ir vienība. Tikai tad mēs varam nu, ielikt, kā sacīt, kādā algoritmā to visu. Tātad it sevišķi tos nu, ar aborigēnām tautām ļoti skaidri, vērdams, ka cilvēka tiesības nav nodalāmas no tās vides tiesības, kurās viņš mīt. Un tieši tāpatās arī mēs atrodamies tieši šajā pašā slieksnī, kad tā vienība ir nevis individs persona, es vārds uzvārds personiskās, bet es ar, nu, ar, savu, ar to visu vidi. Ar visiem kontaktiem, ar visu kopā. Un tas ir tik sarežģīti jau ieliekams kaut kādā normatīvā un viegli paskaidrojumā, nu, pavēstāmā veidā, ka tur jau arī esam apstājušies šobrīd. Bet vai jūs redzat, ka mēs, ka cilvēks varētu tik galā ar šo problēmu, nu, neejot dziļumā šajā sarežģītībā? Nu, viņa ir, tā ir tiešām ļoti sarežģīta lieta, Bet cilvēkiem patīk vienkāršas lietas, jo nu, kuras vienkārši saprast. Un beigās valdības lielā mērā rīkojās tā, nu, ka arī nu, ka cilvēki pieprasa. Nu, tur ir diezgan liela korelācija. Un, ja, mēs, ja nav iespējams teiksim, plašākai cilvēku masai izstāstīt, tad ir grūti nu, arī no valdības prasīt, jo, Viņi zina, ka tas būs kaut kas, ko cilvēki nevarēs saprast. Un vai ir iespējams atrast, kā jūs domājat, ir iespējams atrast kaut kādu tādu valodu, ar kur varētu tos komunicēt, teiksim, tādā plašām tautas masām, ja tā varētu teikt? Es tikai risks varu nosaukt tāds, uz ko ir vilknis, nu, uz autoritāriem risinājumiem, ja? Tā tad arī zaļais autoritārums arī varētu būt, nu, piemēram, Atbrīvot Latvijas lauks no iedzīvotājiem. Ļoti labs variants, kādā veidā sakārtot. Ja? Tātad kaut kas ļoti strikts, nepieņemams un tikai uzspiežams no augšas. Citādi nu, kā demokrātiskos mehānismus viss buksēs un stāvēs uz vietas. Un tas ir ļoti liels risks, par kuru brīdiņu. Bet nu, tā ir pašā laikā tieši demokrātiskos mehānismus vidas aizsardzībā tomēr ir bijis liels progress pēdējos 50 gados. Noteikti nepiekrist. Ok. Bet vispār, vispārēji ir kaut kāds progress vidas aizsardzībā? Jā, attīstās tieši zinātniskā doma attīstās, bet pēc rezultātiem skatoties noteikti nevar teikt, ka mums ir progress. Paliek tikai, nu, kā sacīt, krīzes padziļinās un nekāda pagaidām vēl bet, visnāk. Bet es redzu drīzāk, ka krīzes padziļinās tāpēc, ka, kā lai saka, cilvēku populācija pieaug un... Pieņemsim, CO2 krājās ilgtermiņā. Daudzas lietas vienkārši krājās pa virsu, bet, teiksim, jā, paskatās to, kāda ir, teiksim, ūdens kvalitāte Rietuma Eiropas upēs šobrīd un kāda bija 70. Gados, tad man liekas, ka Rietuma labāk, bet varbūt skļūdos. Un tieši tāpat nav gaisa kvalitāte Londonā, piemēram, tas smogs esot bijis, nu, kā man britu kolēģis tāsta, nu, tā tiešām super piesārņojums. Negluži migla, ko mēs saistam Londonu tādā tipiskā skatā, kuras vairs tāda nav. Gaisa kvalitāte uzlabojusies. Rietuma Eiropas upju kvalitāte ir uzlabojusies uz vienu rēķinu, ka rūpniecība ir pārcelta prom no turienes ar nodokļu un dažādu regulu palīdzību, un viņa jau nav pazudusi. Tas ir labs arguments, citur, tas man jāatzīst. Citur un pie tam tur, kur tie normatīvi nav. Un tur tā tad drīzākais paturēt viņu tur un būtu labāks risinājums, bet jā, nevis pārcelt, piemēram, uz Indiju, Ķīnu un Āfriku. Jā. Es gribu vēl pajautāt Artim, vai viņam ir kāds komentārs par to spēju nokomunicēt plašām cilvēku lokam šos sarežģītos koncepts? Pirmkārt, es neesmu pārliecināts, vai zināt, patiešām ir to tas centrālais
atslēgas vārds, jo nu, patiešām, kā jau Ivo teica, indivīds jau ir, piemēram, nu, es nezinu, ko tas nozīmē zinātniski, problemātiski. Ja? Indivīds arī ir konstrukcija. Ja tauta arī konstrukcija, mēs šīs konstrukcijas visu laiku veidojam un kaut ko ar viņām daram. Un mēs redzam, ka kaut ko ar to var izdarīt, pat tad, ja viņas tuvāk papētot ir problemātiskas. Nu, cita lieta vai šādā veidā darbojoties, mēs nu, pieņemsim kaut ko nepamanām vai vai aizējām kaut kādos neceļos, ja, kas noteikti tādi riski pastāv. Tā ka, nu, retoriski uzbūvēt kaut kādu konstrukciju, ar kuras palīdzību ar cilvēkiem manipulēt un viņus virzīt, teiksim, tur dabas aizsardzības virzienā, es pieņemu, ka tas teorētiski ir iespējams. Bet es tagad gribu teikt, ka es jau nemaz nebiju domājis, ka uzbūvēt konstruktu, lai manipulētu. Es tieši biju domājis, kā sarežģītas lietas spēt paskaidrot. Es patiesi vienmēr absolūti piekrīšu šeit taisni tēzei, jo, jo man ļoti arī kādreiz palīdzēja, kad ieskaidrot, piemēram, juristam, nu purvs, ne, nu mēs varam atļaut, nu mums taču vajag izstrādāt ekonomiskā attīstība. Ja skaidrot eksperti ļoti skaidri, kāpēc mums purvi ir vajadzīgi, tas ir tas sūkulītis, ka plūdi varētu tik novērst efektīvāk un nerastos tur, kur tiesai. Visas šīs lietas tiešām saprotams, skaidrot, cilvēki saprot, ah jā, mums to vajag, nu tā kā ar labāku to izprat. Un tādēļ ir vajadzīgi šie komunikāri vienkāršot, skaidrot, likt šīs likuma sakarības, kuras, diemžēl, man skolā īsti labi nemācījusi, drīzāk vai neatceros, un, un nu, kuras pietrūkst tādā izpratnē tādas. Es nezinu, nu, tad, tur droši vien jābūt jāskatās kaut kāda konkrēta piemēra. Es domāju, atkal tā ir tāda izvēle, dilēma, grūta dilēma, ja, ar kuru mēs visi sastopamies. Nu, proti, vai tagad, nu, tur ir kaut kāds spektrs, ja, no tādas totālas trivializācijas, ja, nu, medijos regulāri. Nu, bet tagad nu, ļoti vienkārši, tagad šie grandiozi problēmi, ja tur bēgļi, ja, bet nu, tagad vienā vārdā šito pasaka. Un tu jau vari mēģināt, bet nu, skaidrs, ka tu tagad kaut kādā ziņā, nu, tu nodarbojies ar retoriku, tu muļķo, ja, jo tu neizstāst visu. Un tad ir, un ir kaut kāds līmenis, kurā mēs varam novērtēt to daudzveidību un sarežģītību, bet tad mēs nevaram to izstāstīt cilvēkam, kurš negrib iedziļināties tajā sarežģītībā. Un tagad tas sākotnējais uzstādījums bija tāds, ka kā valdībai izstāstīt sarežģītas lietas cilvēkiem, kuri nevar vai negrib saprast sarežģītas lietas. Es domāju, ka nevar. Ja? Nu, jo ko nozīmē vienkārši izstāstīt? Man savā laikā bērnībā bija grāmata, kas man ļoti patika par dabu. Un, nu, tā skaitā es atceros, tur bija par zibeni, ja, ka tur ir mākoņi un tur ir tie kurkuļi savācas, un tad viņi savācās ļoti daudz, un tad viņi kaut kā tur birst uz leju, un es pēc kaut kādiem gadiem, brieduma gados pavēršu šo grāmatu, un es skatos un es saprotu, ka tur nekas nav izskaidots par to zibeni. Tu patiesībā neko tur nesaproti no tiem kurkuļiem. Ja, nu, kaut kas ir pateikts, ja, bet, ka tu tagad no tās grāmatas saprastu, kāds ir zibens, nu, nē. Ja, tā kā es domāju, tas ir jautājums, tas tiešām ir jautājums par politiku, par retoriku, par to, kā mums, nu, atrast vārdus, lai panāktu kaut kādu rezultātu. Nevis, nu jā, nevis cerēt, ka ir kaut kāds vienkāršās veids, kā izskaidrot. Bet es saku, es nenoliecinu, tas ir, ar to es regulāri nodarbu. Nu, es šeit arī esmu atnācis, vai ne? Jā, tad ar to es rakstu, piemēram, slējas un tā. Jā, tad kāds man jautā, vai tā ir filosofija. Nē, tā nav filosofija, jā, bet nu, kaut kā tā filosofija tur fonā kaut kur parādās, jā, bet man liekas, ka tas ir jādara, jā, bet es zinu, ka es kaut kādā ziņā gan trivializēju, gan arī nu, nodar pāri, varbūt gan filosofija, gan... Bet varbūt, ka mums vajag runāt par kaut ko konkrētu, un tad būs vienkāršāk, piemēram, viss gribētu, es domāju, ka nu, tiešām būtu 99%, kas teikt, mēs gribam, lai Daugavā ir tīrs ūdens, tā, ka tur bez mazliet dzert var. Tas būtu jauki, vai ne?
Bet kā līdz tam nonākt? Un, vai mēs varam šeit atrast kaut ko? Nu, man tieši gribas atrast kaut ko tādu praktisku. Ja? Ko mēs varētu darīt labāk? Kāds ir nākamais solis? Vai jums ir kādas idejas? Man liekas, Daugava ir ļoti labs piemērs, jo liela daļa no viņas ir Baltkrievijā un arī Krievijā. Ja? Tātad acīm redzam tās problēmas, ar kurām saskaramies, nav kaut kādas kopienas vai valsts līmeņa problēmas, nav pat Eiropas Savienības. Ja? Tātad adresēt šādas jautājumas, nu, es domāju, ka jūs labāk zinat, kā ir šajā situācijā. Kāda ir iespējama komunikācija, kāda kopējā vienošanās? Nu, tas tā atbilde ir apmēram tāda, labi, tur mēs neko nevaram darīt. Viss, ja, vai, bet tā, man liekas, es būtu bēdīgs, ja, man tā kā jāpieceļās no šajienas ar tādu apziņu. Bet varbūt ir kaut kāds labāks piemērs, kur mēs šo varētu reāli izmantot? Par ūdeni, paties, var nemaz nebija slikts piemērs. Un, nu, tas juridiskais regulējums mēģina vēl aizvien, nestoties to, ka mums ir kaimiņi, no tiem ir liela ietekme. Tad tomēr mums tās pašas Eiropas prasības prasa par Daugavu vienoties ar mūsu kaimiņiem un noslēgt šīs vienošanās. Un vidas jomā viņas ir, neskatoties uz situāciju. Nu, labi, varbūt tagad nav šajā pēdējā tur gadā krietni aktīvas, bet kopumā mēģina sadarboties. Bet jā, tu ieskicēji to problemātiku, ka, nu, ka vidas problemātika ir globāla. Līdz ar to, ja arī ES tur ir stipras, stingras prasības, tad nevis stingrām prasībām ražošana aiziet citur. Un tieši tāpēc ES jābūt globālam līderim un jāmēģina piespiest arī citas valsts striktāk un vairāk domāt šīm vidas prasībām, jo tā ir kopējā vide, par kuru mums visiem būtu jārūpējās. Ja? Tā kā, bet nu, nav bezcerīgi, bet Daugava varbūt ir tāds piemērs. Mums bet, ir citas upes, par kurām būtu jārūpējās. Es to varbūt arī nav nemaz tik bezcerīgi, gan Baltkrievija, gan Krievija visticamāk teikt, ja jūs pa savu naudu uzbūvētu visas tās attīrīšanas iekārtas priekš mums, uz priekšu, bet vai mēs esam gatavi par to maksāt? Bet patiesībā Latvijā kādreiz nauda pirms mēs iestājāmies Eiropas Savienībā bija viens no iemesliem, kāpēc mums viņi tādiem mēķiem ienāca. Ja? Absolūti labi saprotot, ka cieši arī pārējās valsts, kas ir ap Baltijas jūru, piemēram. Vai ne? Tā kā jā, tad ir liela loģika arī par naudu. Nu, es gan nezinu, ka Krievijā investēt, bet kopīgi projekti ir arī tur interaktu ietvaros. Ne, es gribēju tikai piebilst pie tā iepriekšējā jautājuma. Tad viens arī, par ko gana daudz, man liekas, tagad runā, nu, pirmais, kas nāk prātā, Timotijs Mortons, tāds filozofs, ka mums nepietiek ar baidīšanu, mums nepietiek ar to, ka mēs sāsam, nu, kā lūk, viss brūk, viss jūk un tā, ka pirmkārt, nu, mums ir jādomā par to, kā piedāvāt kaut kādus veidus, atkal, kā, nu, kā es saku, kā dzīvot, jā, šajā situācijā, kurā mēs esam, un man liekas, nu, piedāvāt kaut kādu pozitīvu, ne tādā optimistiskā nozīmē, bet, nu, tā, nevis noliegumu, bet kaut kādu apgalvojumu par to, nu, kāds tas dzīvesveids varētu būt, kas ir kaut kāda iemesla dēļ, es nezinu, mūsdienīgāks, ja, atšķirīgs no tā, kā bija iepriekš, ja, un ja, nu, proti, ka piedāvāt kaut kādus šos citus dzīvesveida modeļus, ja, kaut kā, ka, nu, kā alternatīvas, ja, to es saskatu kā vienu tādu lietu, un otrs ir, kas, protams, ir jāapzinās, šī ir kompleksa problēma, tur nav vienkārši risinājumi, tātad ir daudzi tie elementi, kurus, ja mēs esam optimisti, es nezinu, vai es esmu optimists, bet ja mēs esam optimisti, mēs vienkārši bīdam, ja vienu, otru, trešo, ceturto juridisko sistēmu, politisko pārvaldi, NVO, dzīvesveidu, ja, plasmasas salmiņus. Ja. Plasmasas salmiņu neizmantošana neatrisa ekoloģiskās problēmas. Vai tas nozīmē, ka vajag lietot plasmasas salmiņus? Nu, nē. Ja. Un tāpēc, bet tagad teikt cilvēkiem, ka ja jūs nelietosiet plasmasas salmiņus, tad jau gan būs viss ok. Tā ir muļķība. Ja. Tas būtu vienkārši, nu, kāpēc mānīt? Ja. Bet apmēram tā arī tiek pasniegts, ja? Man liek, būs par zaļmaldināšanu arī, da, te, laikam, interesanti. Tas, kā jā, un arī ļoti liels, ka tagad tie zinātnieki vai vidas aktīvisti uzstājās, kā kādreiz uzstājās mācītāji no kanceliem, kas biedē ar pasaules galu.
un tā biedēšana noteikti. Un bailes nav labs sabiedrotais. Bet bailes ir ļoti spēcīgs manipulācijas instruments. Ar to var ātri, viegli kaut ko panākt. Tur šeit tāpēc ar vienu nosacījumu. Jā, nu, arī te kaut kur jau mums ir šitas parādījies šī tēma tepat lampā. Pirms 30 gadiem, kad bija viens liels un skaidrs un acīmredzams briesmas, jā, tas sabiedrību konsolidē un liek rīkoties. Diemžēl, un tā jau ir tā lielā problēma, tie objekti, tie dabas objekti, par kuriem mēs runājam, ir gigantiski un nav uztverami. Droši vien mana versija, nevis, nu tā nav mana versija, ja, bet es piekrītu tiem, kur uzskata, ka daļai tā ir tāda iedzimtības lieta. Mēs neesam būvēti, lai risinātu problēmas, kuras nav acīmredzamas, kuras nav aptaustāmas, kuras nav nogaršojamas. Un ekoloģiskās problēmas nav tādas problēmas. Mēs nevaram ieraudzīt to globālo sasilšanu. Acu mirklī mums tāds iespējas, ja, to apiet un nenobīties, ja kaut ko baida, bet ja no vienas puses baida, nākamai pārslēdz nākamo kanālu, tur rāda Baltijas mežus, ja tur vispār cilvēku nav, mašīnu nav, zaļā vārna lidinās, ja, un man tas secinājums ir, nav jau tik slikti, vai ne? Un šitas ir nepārtraukt, ja, un mūs to Un ar to mēs, es domāju, es nezinu, kā ar to tikai, varbūt tiešām ar totalitāriem režīmiem. Es nezinu, man liekas, tomēr tā daba ir parādījis, jo tagad ir pietiekuši daudz ekstrēmu, tas nav tā, ka nav vairs jūtams, īsti nevar taisē piekrist. Arī Latvijā ik pa brīdīm ir labi, tomēr man tagad arī daudz apkārtēji saka, nu vasara un ekstrēmi un vētras un papildus lieti. Nu jau vairs nav tā kā ekstrēmi. Nu vairs nav, jā, protams, pa īsu. Pirms mēnesi tā kā gribējās pirkt to kondicionieru. Taisnība ir, ka nav tik taustāmas tās ekoloģiskās problēmas, viņas ir daudz plašākas un lielākas, bet nu nav tā, ka mēs arī dzīvojam tādā oāzē zaļā. Tās ir tiešām mīts, ka mēs esam tur viena no zaļākām valstīm, un tam līdzīgi mums ir ļoti daudz problēmu. Bet kā jūs domājat par to, nu es jau atkal par to domāšanas maiņu, ir, teiksim, jūs redzat perspektīvu tam, ka rosināt domāt, ka cilvēks ir daļa no tā viss, un tas ir tā kā daudzās filozofijās jau iekšā, un ir pat, man liekas, ka sāmiem bija ir tāda arī dzīves filozofija kādreiz, ka labi, kad aiz tevs paliek tikai sliedes, kuras pamazām aizpūš sniegs, nu, tu tā dzīvo un nekādu pēdu nepaliek, un tas viņam skaitījās vērtība. Es ceru, ka es pareizi atstāstu to, vai kaut ko tādu, nu, kad dzīvo tādā saskaņā ar dabu un neņem pārāk daudz, es, man liekas, ka tas jau daļā, mazā daļā sabiedrības ir parādījies, un varbūt, ka tas tikai sākums, tāpat kā kādreiz par tverdzību cīnījās arī salīdzinoši mazas sabiedrības daļa, un varbūt, ka ir iespējams ilgākā termiņā, lielākā daļa uzskatīs, ka tā ir pilnīgi norma. Kā jūs to skatāties? Tikai starptautiski mēs esam jau vienojušies 2012. Pareizi atceros gadā pieņēmušas jau deklarācijas pagarinājumu 12+, kurš pasaka, ka mums jādzīvoja harmonijā ar dabu, vai ne? Tā kā starptautiskā līmenī to atzīstot. Bet es domāju, vairāk darbos. Jā, vai ne? Tur tā liek, tā ir politiska deklarācija, protams, bet jo es to tā kopumā nu, virzās, ne, es domāju, es zinu vairāk tā izpratni, bet es un jaunajā paudzē, man liekas, ir nu, daudz lielāka tā izpratni un tāds ļoti labs progress tajā virzienā. Bet ar ko sākt, lai par šo runāt? Nu, sākt ar visu, jā. Nē, es piekrītu. Nu, bet nav tāda viena, ar ko sākt, jā. Tā es skaitā. Nē, nu, protams, ka... Es domāju, ka tas ir jāapzinās, ka mēs esam saistīti ar vidi. Jā, nu, jā, bet vai tas grandiozi, nu, tas nemainīs mūsu uzvedību automātiski. Un man, piemēram, tas zināms šoks tāds bija, ka savā laikā, es atceros, apāršņa sērijā bija tāda grāmata Mednieks, man liekas, kur viens... vai nu, kaut kas tāds apmēram, ja kur atmiņu stāsta vienam medniekam, kur šauj ziloņus un tīģerus un lauvas un nu, es nezinu, mēs tur tik labi tur sašāvām, ja 10 ziloņi tur gar zemi, apmēram tā. Un man likās, jā, nu rekā tas ir mainījies, ja, bet ja mēs atkal paskatāmies statistiku,
Ja, ne jau viņš tos ziloņus piebeidza. Ja, mēs esam mūsu dzīves laikā tie ziloņi ir piebeigti. Ja, vai degunradžu, vai tīģeru, vai kā. Un te mēs redzam, ka Oldo Leopolds 40. Gados rakstīja, ja, kas tur, Rachel Carsonas 60. Gados, bet ne jau 40. Un 60. Gados ir tas lielākā, teiksim, tā izmiršana. Tā ir 80. Ja? Bet es tev tagad gribu oponēt, jo ja man liekas, ka tieši tādu, kā lai saka, rakstu vai kur kāds lepojās ar to tiem nošautiem ziloņiem, iespaidā pēc tam tāda bija vairāk, un tā bija tāda kultūra, ka tas brašs mačo, kurš varēja tādu lielu dzīvnieku nogāst. Un tāpat man liekas, ka ja mēs mainām šo kultūru, nu teiksim, mēs šobrīd runājam par to un cenšamies, kā lai saka, apgaismot cilvēks, ja tā varētu teikt, un ka veicināt apzinātību, ka mēs esam un daba ir tāds viens veselums, tad arī daudz vairāk cilvēku par tādām lietām, kur šobrīd viņi paiet garām un neuztraucās, ka tur, teiksim, notikūģa deņa teka. Varbūt. Viņi vairāk uztrauksies. Varbūt. Tas būs, varbūt. Un tad ir daudz lielāks tas cīnītājs skaits, kas par to cīnās. Bet tas, ko es saku, es nesaku, ka vajag ziloņu šaut. Jā, bet es saku, ka mēs esam mainījuši to domāšanu. Bet mēs esam tie, kas tādos apmēros noplicina to sugu daudzveidību, kādu, teiksim, tur 20. 30. Gadu ziloņu šāvējiem pat nebija spējīgi. Es tomēr atļaušos iebilst uz to šaušanu, ja, kad nu, tā nav, medniecība nav galvenais pat virzītāju faktors. Un atgādināt, ka tieši trofeju medniecība Āfrikā ir viens no lielākajiem uzturētājiem, nu, populāciju, to populāciju, tikai lai, protams, nodrošināt sev nākamos trofejas, tā ir cita lieta, bet pats fakts, un es gribēju pateikt, ka nu, tā nu, tieši vispārīgi, nu, piemēram, ainavu izmaiņas, biotopu izzušana, tas ir tas, kas nosaka. Nu, jā, bet par to es saku, nu, ka mēs esam mainījuši to domāšanu, ja mums nešķiet vairs normāli šaut ziloņus. Nesaki visu, jo tas ir ļoti izdevīgs bizness, un cilvēki jā, ļoti daudz zinu, ko arī dara. Latvijā ir, es nesaukšu tagad vārdus un uzvārdus. Ja, kuriem ir tas zilonis mājās, ja tur tā galva, bet nu jā, bet es par to, mēs tagad, mēs kļūstam apgaismotāk un tā joprojām, bet tā ekoloģiskā krīze, viņa šobrīd ir nevis tajos, nu, protams, var jau būt, ka tur ir cēloniskā saides ar tiem 3, 4, 5 gadu tagad, bet tas ir tas, manuprāt, tas, kas man liek būt uzmanīgam, sakot, ka ja mēs tagad, ja jaunieši sāks citādi domāt, te jau viss būs kārtībā, nu mēs jau tādi, ja, bet nu tie jaunieši, viņi tagad tikai zaļi, ja, bet lūk, 40. 60. Gados, bija cilvēki, kuri teica, rekādi, te visi mēs esam briesmīgi, mēs tagad radīsim vides ētiku, ja mēs domāsim citādi, cilvēks un daba ir saistīti, ja mums ir jauna apziņa, bet rezultāts nav dabas aizsardzība, rezultāts ir tāda ekoloģiskā krīze, kāda 40. Gados nebija iedomājama. Nē, nepiekrīt. Piekrīt, cilvēku populācija ir, nu, cilvēku populācijas skaits ir tas viens no ierobežojušajiem vai nosakošiem faktoriem. Tomēr, bet sistēmas kaut kāds tomēr sagrāžas, tāpat Carsoni, ko rakstīja to savu grāmatu par to, ka katru gadu ASV atļauj bez kaut kāda riska izvērtēm 500 ķīmiskās vielas dažādām ietekmēm, ko neviens neizvērtē tanos laikos. Tā sistēma tomēr ir izveidota, riski tiek novērtēt, varbūt nepilnīgi, varbūt nepārāk lielā ilgtermiņā, bet arī to, nu, tā kā precīzi, tāda sistēmas sakārtošana tomēr notiek, bet nestoties to, man jāsaka, kad es piekristēju teizēju, ka sistēmiski ir jāmainās, lai mēs kaut ko tiešām panāktu darīt mūsdienās tagad, bet es vairāk atskatoties arī sējuši tā pret 90. Piemēram, tās izmaiņas, kas tika ieviestas. Bet man, piemēram, skatījums ir tāds, ka tā ir tāda liela bumba, kas sniega bumba, kas ripo no kalna, un tas cilvēki ietekma uz dabu, un viņi paliek arvien lielāk, un tad 60. Gados tie domātāji, kas teica, tā lejā būs slikti, ja? Un tad viņi izdomāja bremzi, viņi tikai izdomāja, un tagad ar tām viss vidas aizsardzības prasībām, tā bremze paliek stiprāk, bet tā bumba arī ir inerts, un man liekas, ka mēs šobrīd vēl esam tādā situācijā,
kad ātrums vēl tiek uzņemts, bet tā bremze arī tiek audzēta. Un tas jautājums, kurā brīdī būs tas, kad mēs beidzot sāksim samazināt to ātrumu? Varbūt, varbūt. Bet tu esi optimists. Jā, es nekautrējos no tā. Es neesmu. Lavīna parasti apstājās, tā kā viņi sasniedz ielējas dībeni. Nu jā, un tad tas varbūt arī provokatīvais jautājums ir, nu, šobrīd cilvēks tā ietekme ir, nu, tā kā tāds liels meteors trāpa un ir liels izmiršanas vai liels vulkāna izvirdums vienreiz 100 miljonos gadu, kāds ir, un daba pēc tam atjaunosies. Mēs jau viss, tā mūsu uztraukums ir, ka mums nebūs šī foršā vide un svaigais gaiss tika ļoti pieejams un tīrās upes un nebūs tie smukie dzīvnieciņi tik lielā dažādībā. Nu, tā ir tāda diezgan tāda, nu, tās ir cilvēki iegribas vēl ar vienu, par kurām mēs lielā mērā runājam, jo dabai jau būtu diezgan vienalga, vai okeāna līmenis ir 3 metri augstāks vai zemāks, viņš jau ir mainījies pirms tam. Un varbūt, ka mums vajag, varbūt ir, teikt, nu kā, nu, 100 miljonu cilvēku nomirs pārmaiņu rezultātā, bet tas ir tik maz, jā, nu, ko jūs uztraucaties? Varbūt, ka tā būtu veselīga pieeja. Es nezinu, es tagad drusciņu provocēju. Ceļš viņa Āfrikā nomirs, tad... Jā, jā, un tas ir tik vienkārši, jā. Ne Latvijā. Jā, jo daudz vieglāk, jā, teikt, nu, jo kāds no jūsu radiniekiem nomirs tuviniekiem, tad daudz sarežģītāk no karstuma vai no kaut kā savādāk. Bet vispār mums vajadzētu beigt šo diskusiju, un es tagad domāju, mēs esam tagad ievēgājuši nedaudz tādā apokalipsa sludināšanā, un kā mēs no tā varētu tikt ārā un dabūt kaut kādu, varbūt, savu atlikumu. Vai mums ir vismaz kaut kas, ko pateikt uz beigām, kaut kā noapaļot šo diskusiju par dabas tiesībām un teikt, jā, viņi ir to pelnījusi, vai mums ir jāturpina šajā virzienā domāt un darīt, un varbūt ir kāds novēlējums. Es varu piebilst tikai to, ka jā, dabas aizsardzība ir antropocentriska, nepārprotami, jā, jo tieši tā, kā tu teici, es nezinu, tur kalnam ir viena alga, vai tur ir tas vilks vai nav, mums varētu būt tā pieticīgāk. Bet nu, arī no tā izriet tas, ka nekas mums cits arī īpaši neatliek. Nu, mums ir jāmēģina. Jāmēģina darboties par spīti visam. Nu, tā, vienkārši nekas cits nav dots. Nu, neko. Es nezinu, vai tas ir optimistiski vai nē. Bet. Jā, tev turpinot tev akabolitisko, mums ienāca prātā tā filma, ja, kad dabi jau paliks cilvēks, ne, nu, pie tādas akabolitiskās, bet tā pozitīvāk, tomēr, nu, ir tie solīši, ko es mēģināju arī sākumā ieskacēt, nu, kur mēs, es ticu, ka mēs vēl aizvien diezgan daudz ko varam darīt, nevis diezgan daudz, bet daudz, un arī pat sistēmiski mainīties, un nu, jā, un tādā juridiskā ietvarā, nu, jā, ievērtē, tomēr, tas bioloģiskās daudzveidība kā vērtība, kura ir augstākā tādā juridiskā hierarhijā jānostiprina, lai mūs pret ko būtu mērīt. Šīs dažādās intereses pieņemot lēmumus. Noslaucošu vārdu. Nē, es atturēšos. Labi, bet es vēl, es man nenāca vēl tāda asociācija, ka nu, viens no veidiem, kas ļoti ietekmē cilvēku to domāšanu, ir filmas, jo viņas ir ļoti spēcīgi izstāstīts stāst. Un es iedomājos, ka ir daudz dzās tanīs filmās, kur ir radīta cilvēka radītā vidas apokalipsa, tur ir tā, ka nekas nav palicis. Un tas arī interesanti, ka cilvēks nevar iedomāties, ka nu, viņš varētu tur iznīgt, bet nu, viņam vienmēr to dabu arī vajag paņemt līdzi, bet man liekas, tā ir tāda diezgan liela iedomība, un tas stāsts varētu būt arī nu, par to, ka mums vajadzētu drusciņi samazināt to savu iedomību, par to, cik mēs esam tas svarīgi. Es domāju, mums tad vīrus ir patiesībā parādījis, cik citi te ir svarīgāk, un maz tas cilvēks spēj darīt, nolikt mūs visu mierā, vai ne? Labs piemērs, man liekas. Labi, es jums teikšu paldies par diskusiju. Man tiešām bija interesanti. Ceru, ka mūsu skatītājiem arī bija interesanti. Un uz tikšanos kādu citu reizi.